apkārt, man sauc Mainots Vecvagars, un man ir ļoti liels prieks, ka tieši tu šobrīd skaties manu YouTube kanālu. Pēdējās dienas ir ļoti, ļoti augsti, bet patiesībā man ir ļoti priecīgi un patiešām interesanti jaunumi, ar kuriem vēlos padalīties. Savā žurnālistu karjerā esmu piedalījies vairākos veiksmīgos televīzijas projektos, un tikpat veiksmīgs man ir bijis interneta projekts ar nosaukumu VIP TV. Tagad un tūlīt jūs uzmanībai vēlos piedāvāt pilnīgi jaunu projektu ar nosaukumu VIP Connection sarunas. Pagaidām manā YouTube kanālā, bet pēc kāda laika, kas zina, tas būs sarunas ar draugiem, paziņām un vienkārši interesantiem cilvēkiem, kuriem vienmēr ir viedoklis. Un sāksim šo projektu mēs ar skaistu sievieti, talantīgu dziedātāju, lielisku vokālo pedagoģi Lauru Railu Lakstīgalu. Laura ir ne tikai skanīgs balss īpašniece, bet arī lieliska māmiņa savam dēliņam. Un kā izrādās, pavisam nesen dziedātāja pārslimojusi COVID-19. Un jāteic, ka par šo slimību jeb vīrusu viņa uzzinājusi pilnīgi nejauši. Gadās arī tā. Esošā situācija, protams, mums neļauj tikties klātienē. Taču sveika, Laura! Čā, Mainot! Priecājos tev redzēt kaut vai caur šo mazo acis caurumiņu. Šinī, nu jā, jāsaka, dīvainajā laikmatā. Tu kā vienmēr ļoti labi izskaties, un es gribēju tev jautāt, kā tu pavadi maisēdi, ko tu dari, ar ko tu nodarbojies, un kā tu vērtē to, ka maisēdi ir pagarināta līdz pat aprīlim. Jā, tas nav aprīļa joks. Kopumā maisēdi sākotnēji es vērtēju ļoti labi. Beidzot, tā visa ikdienas steiga tika nogriezta. Bet ļoti žēl, ka līdz ar to arī ļoti daudz pasākumi, koncerti, kur man bija plānoti vasarā, man līdz ar to vasarā bija tikai viens koncerts, lai arī bija diezgan pilni datumi. Labi, ka es varu strādāt attālināti, vadu vokālās nodarbības bērniem, un ne tikai, bet, pamazām tas viss sāk apnikt, jo gribas ceļot. Tagad mana maisēde ir vēl vairāk izpušķota, jo arī es esmu korona slimnieks. Tā nu sanāca, ka mums darbā veica testus, un es pat nezinādam, ka es esmu slima. Saņēmu pozitīvu testu. Man pašlaik rit 10. diena. Visi simptomi bija 37.2. vakaros. Īstenībā arī šovakar man ir. Tādēļ es zinu daudz cilvēkus, kuri to pārslimo krietni vien nopietnāk, un man prieks, ka Covid mani nav skāris pārāk nopietni. Kā es vērtēju līdz 6. aprīlim, kad tiek viss pagarināts, manuprāt, tas drīzāk ir prātīgi, jo tā saslimstība ir liela, slimnīcas ir noslogotas, es zinu, ka cilvēki ir noguruši, ka visi grib strādāt. Piemēram, es uzskatu, ka frizieri teoretiski var strādāt, ja viņiem ir maskas. Manikīri viennozīmīgi var strādāt. Ja manikīram ir siena, tu pabāzi roku apakšā. Es skaistumu kopšanas procedūras veicu mājās, manikīru taisu pati. Frizieri arī man nevajag. Esmu ataudzējusi savu dabīgo matatonu, tādēļ ir tīpaši šī laikā priecājusi, ka neesmu atkarīga no citiem meistariem. Bet kopumā, jā, tas viss sāk palikt diezgan nogurdinoši un gribētos, lai tas viss ātrāk beidzās. Bet es izturos saprotoši pret valdības nostāju un visu saprotu, visu izprotu. Tā kā kaut kā mums šis periods ir jānodzīvo. Saka, lūdzu, kā šī maisēda ir ietekmējusi tavu dzīvi? Mana ikdiena īstenībā ir diezgan monotoma. Daudz jau zina, ka es esmu mamma, beidzot, kļuvusi arī
ne tikai dziedātāja, ne tikai vokalista pedagogs. Manam dēliņam ir 2,5 gadi, viņš sauc Lukas. Par cik uz bērnārus arī viņu īpaši nelaižu, par cik manas nodarbības notiek attālināti, es strādāju no mājām. Mēs no rīta pamostamies, izdaram mājas lietas, aizņem uz kalniņu ar ragaviņām. Tad, kad es vēl to varēju pašlaik, man ir jāsēž mājas, mums ir mājās kalniņš uzcelts pagalmā. Tad attiecīgi es esmu starp citu mācības uzsākusi, es esmu iestājusies turībā uz digitālo mārketingu. Pusgada kurs, par to es arī ļoti priecājos, ka ir online iespēja un nav jābraukā. Es uzskatu, ka augstskola šo iespēju paturēs arī pēc tam, ka Covid būs beidzies. Lūk, gatavoju ēst, uzdziedu, es starp citu filmēju TikTokus, vai tu esi redzējis manus TikTokus? Jā, esmu aizrāvusies ar to diezgan nopietni. Kaut kā kliedēju savu ikdienu. Pašlaik jau esmu nopirkusi Londonā dziesmu rakstīšanas nometnes kursu uz nedēļu, kas arī notiks online, tādēļ viss ir ļoti ērti un kaut kā mēģinu piesātināt savu ikdienu. Protams, arī pamuzicēju un kaut kādu jaunu dziesmu uzrakstu un nav viss tik drūmās krāsās, cik varbūt varētu likties. Jā, ienākumi ir krietni mazāki daļa Covida, bet nu, ko darīt? Kaut kā tas viss ir jāpārcieš, vai ne? No tevis starot tāds pozitīvisms, man ļoti liels prieks par to, ko tu stāsti, ko tu runā, ka tu neesi pazaudējusi optimismu, bet tas ir labi, tāpēc, ka pavisam drīz tas viss beigsies un mēs visi atgriezīsimies pie cerams, atgriezīsimies pie ierastās dzīves. Es nobeigumā gribēju tev palūgt kādu vēlējumu. Šinī sarežģītie laikā uzskatu, vajag nezaudēt skaidro saprātu, nedalīt cilvēkus aunu bars viens, aunu bars divi, bet domāt pašam par sevi, domāt par savu veselību, par saviem tuvākajiem, par vecākiem, vecvecākiem. Diemžēl visi novēlējumi mūsdienās ir turēties, nesaslimt. Esam tomēr reāli, slimība nav izdomāta, viņa ir visā pasaulē, tas nevar būt pasaules šovs, protams, ka tur apakšā ir politika, bet kaut kā mums šis ir jāpārcieš, tādēļ, ja jūs uzturaties vairāk mājās, ja jums nav iespēja aizbraukt uz darbu, tad izdomājiet, kā sevi izklēdēt, internetā ir ļoti daudz visādas iespējas, kā to darīt, jūs varat apgūt kaut ko jaunu, tas taču ir lieliski. Tāpēc turamies, lai jums forša diena, izdevies mēnesis un tiekamies kaut kad koncertos, kad atkal tas būs atļauts. Un paldies tev, Mainat, ka tu uzaicināji mani uz šo attālināto sarunu. Es tiešām ļoti priecājos tevi redzēt. Un lai arī tev foršs vakars, forša diena un turamies visi. Paldies dziedātājai Laurai Rēlai Lakstīngalai par sarunu, bet tev paldies, ka skatījies. Un ja tev patika, tad droši abonē kanālu. Ja tev ir kāds jautājums vai ierosinājums, droši raksti komentāros. Tāpat var ieteikt nākamā raidījuma varoni. Uz tikšanos!